mašīnas patikušas, kopš es sevi atceros. Šodien notiek MANO Events pasākums, kurā ir street mašīnas un veiskāri, treniņš. Draugi brauc, draugi ieteica pamēģināt ar Biķerniekiem, uzlabot braukšanas prasmes. Patīk tas cilvēku radītājs brīnums, mašīna, kuru brauc. Man patīk tie cilvēki, kas to kontrolē. Un tās izjūtas un emocijas, kas rodās kontrolējot, saprotot, mācoties, gūstot adrenalīnu. Var braukt ar jebkuru automobili. Jā, un tur tas viens uzlabojums uzreiz noteikti vilks līdzi citu. Nu, ja tu pielieci jaudu, tev ir vajadzīgas varenākas bremzes un tā tālāk un tā joprojām. Ir prožekts, ko darīt. Garlaicīgi pa ziem nebūs.